Man gribējās šodien pieskarties kaut kam marginālam. Nu, labi, redzēsim. Katrā ziņā tas būs viegli, bet reizē arī nopietni. Valters Benjamins savā pasāžu darbā saka, ka pētniekam jāņem vērā ne tikai vēsturiskā, bet arī aktuālā situācija, kas rosina viņa interesi par pētījumu priekšmetu. Šī pieeja nosaka, ka pagātnes mākslas darba nozīme laika gaitā var mainīties. Benjamins uzsver, ka attiecībā uz šādu vēstures skatījumu mēs varam runāt par īstenības sabiezēšanu, kurā viss pagājušais var iegūt augstāku aktualitātes pakāpi nekā savā eksistences brīdī. Jāzepa Grosvalda dienasgrāmatās sievietēm, kas nepiedar pie viņa ģimenes, ir margināla loma. Un tomēr jau strādājot pie romāna Grosvaldi, Jāzepa Grosvalda dienasgrāmatu lasīšana bieži vien man aizveda saistošos, pārsteigumu pilnos sānceļos, kurus varētu dēvēt arī par tumšajām alejām. Tie bija tā laika sieviešu stāsti, nogrimuši vai pazuduši vēstures krēslā, ieslēgti un aprimuši objekta lomā, kurus ir definējis vīrietis. Šodien šī pagātīgā semināra noslēgumā es aicinu veltīt pārdesmit minūtes viņām, kas reiz kaut uz īsu brīdi bijušas klātesošas un varbūt pat svarīgas Jāzepa Grosvalda dzīvē. Un iespējams tā mēs arī nosvinēsim šīs dienas iezīmēto datumu, 8. martu, Starptautisko sieviešu solidaritātes dienu. Pavadieni un sākumā neko neizsakoši sieviešu vārdi no Džo dienasgrāmatu rindām ved uz daudzām maz pētītām, bet spilgtām un neizstāstītām dzīvēm. Tur ir Grosvalda ģimenes draugu, Hotel de Rome un operas kafejnīcu īpašnieku Jurgensona meita Irma Jurgensona, kuras laulībā ar Franku Čilveru piedzimst Kristīna Čilveru, kur otrā pasaules kara laikā kļūst par britu izlūkdienesta slepeno aģenti Fifi. Savukārt pēc neatkarības atjaunošanas Latvijā dibina dzīvnieku patversmi dzīvnieku draugs. Tur ir Valentīna de Saint-Poāna, kuras vārds pilnskanīgi minams starp franču avangardistiem un futūristiem, dzejniece, māksliniece, dejotāja, teorētiķe. 2 viņas radītie manifesti iekļaut arī Neputni izdotajā manifestu krājumā. Sievietes futūristes un futūrismu baudkāras manifests. Valentīnas de Saint-Poānas salonā Džo spēlēja klavierus un smēķēja opiju. Viņa dienasgrāmatās lasām, ka tur notikusi arī fotografēšanās. Tā kā varbūt kādā Parīzes arhīvā vai antikvariātā savu atrašanās stundu gaida kāda grupas fotogrāfija ar jauno Jāzepu futūristu perēklī, kā rakstīja viņš pats. Tur ir Arabella, jeb Hervora Melgera, vēlāk zviedru politiķa, sociāldemokrāta un Ulofa Palmas līdzgaitnieka Kristera Vikmana māte, kura Džo dienasgrāmatās zīmējumos un pāris gleznās parādās viņa 2. Parīzes sezonā laikā no 1912. gada, kad Jāzeps uzturs Parīzē kopā ar savu māsu Līnu Grosvaldi, kuras liktenis un vieta Grosvaldu ģimenē arī prasās pēc atsevišķa stāsta. Daudz šie mazie stāsti tika jau iezīmēti un Evas pieminētajā 5 gadus ilgstošajā Facebook projektā Grosvaldi, šobrīd Grosvaldi 2024. Es šodien detalizētāk pievērsīšos 2 sieviešu stāstiem, kas parādās Jāzepa Grosvalda dienasgrāmatās un korespondencē. Mans mērķis nebija detalizēt izpētīt abu biogrāfijas, šaubos, vai tas šobrīd vispār vairs ir iespējams, vai Jāzepa intīmo dzīvi, bet parādīt jums 2 laikmetam tipiskus Latvijas sieviešu likteņus un kaut nedaudz izgaismot viņu personības un identitātes. Pirmā Karolīna Skujskurba, kurā Jāzeps bija iemīlējies Pirmā pasaules kara laikā 1914. un 1915. gadā. Lai arī abu romāns ilga apmēram pusgadu, Džo dienasgrāmatās tas izskan intensīvi, liek Jāzepam Grosvaldam piedzīvot, citēju, apogēju, neģēlīgas sāpes, raudu krampjus un brāļa Oļģerta piezīmi. Tu neizskaties vairs pēc cilvēka, bet vecs suņa.
Un kā redzam, tas ir atstājis arī kādu nospiedumu viņu mākslā, vismaz 3 man zināmos portretos. Tie acīm redzami neietilpst Grosvalda labāko darbu korpusā, arī šajā izstādē tie nav iekļuvuši, vai ne? Lai gan Jāzepa tā perioda dienasgrāmatas liecina, ka šo portretu tapšanas iemesls nav bijusi tikai vēlme tuvināties savam iekāras objektam un pavadīt laiku viņas dzīvoklī, kas, protams, arī bija būtiski, bet tajos viņš arī ir izcinājis apzināti gleznieciskus uzdevumus. Piemēram, 27. decembris, 1914. gads, tad Pirmā pasaules kara laiks, atkal jau no rīta uz turieni, uz Karolīnas dzīvokli, lai gleznotu lilā dāmu uz baltā lāča, kas diezgan labi izdevās, pateicoties pārcilvēcīgai koncentrācijai, tā kā vēlāk biju kā izpumpēts. Liekas atkal solis tuvāk mērķim, tomēr vienmēr vēl nevar uztaisīt to, ko gribētu. Tas ir ievērot kolorītu un formu un bez tam ielikt nevājināto ekspresiju. 29. decembris. Pagaidām nobeigta lilā dāma. Vīrs liekas būt cieši pārliecināts par manu nevainību un naivitāti. Atkal smuka stunda krēslē metoties. Kas bija šī sieviete, kuras vārds šodien ir pilnīgi nogrims aizmirstībā, vai precīzāk sakot, ko mēs šodien par viņu zinām? Abu iepazīšanās laikā Karolīna ir precējusies ar Vīli Skujskubri, kas ir Annas brigaderes attāls radinieks, Jāņa brigaderes sievas, Maijas brigaderes māsas dēls. Periodikā mēs varam atrast pāris īsas ziņas, ka Karolīna pieteikusi sevi arī kā dziedātāju, mecosoprānu. Šeit viens rakstīns ir par labdarības koncertu baznīcā, citēju nabagajiem un trūkumcietējiem. Otrs ir koncerts Pirmā pasaules kara laikā, ko organizē Latviešu palīdzības komiteja karā iesauktajiem un viņu piederīgajiem Latviešu biedrības namā. Par Karolīnas sniegumu lasām. Māksliniecei ir dzidra un plaša balss. Augstos toņus Skujskubras kundze veids bez lielām pūlēm. Sevišķi atzīmējam Kalniņa dziesmu, kur šauts kāds koks dziļi tumšos sapņos, kurā māksliniece prāt ielikt dziļas jūtas un skumjas. Šajā koncertā pavadošā pianiste ir neviens cits kā Līna Grosvalda. Interesanti, ka Džo un Karolīna iepazīstas Latviešu palīdzības komitejā bēgļiem un viņu piederīgajiem, kur aktīvi darbojas Marija Grosvalda un arī citas turīgās pilsonības sabiedrības dāmas. Pie šīs slāņa pieder arī Skujskubru ģimene. Par viņu romānu drīz vien uzzina vīrs Vils Skujskubra un pieprasa laulību šķiršanu. Tās rezultātā sievai kā vainīgajai pusē draud palikšana bez jebkādiem iztikas līdzekļiem un dzīves vietas. Tā ir klasiska laikmeta situācija, kurā sieviete ir sociāli un ekonomiski atkarīga no vīrieša, pasīva, bez aģences, bez spējas realizēt savu radošo potenciālu kā mūziķei, kā to vēlāk formulēja Simone de Beauvoir, sieviete kā objekts spējīgs pastāvēt tikai caur vīrieti. Likums sakarīgi, ka vienīgā Karolīnas nākotnes perspektīva, kuru šajās situācijās saskata viņas ģimene un šķiet arī viņa pati, ir nākamā laulība ar jau citu vīrieti, kurš viņu varētu nodrošināt un uzturēt. Jāzepa Grosvalda dienasgrāmatās lasam 11. maijs. Nabadzīta laikam tiešām tagad šausmīgi cieši, zināms arī visu šo laiku. Mājās, runājot Karolīnas mājās, viņas ģimene, viņas māte, tikai par to, ka tagad jātaisa briljanta partija. 24. maijā. Tagad viņu šausmīgi stingri uzrauga, bez tam mēģinot savest vārdu pilnā nozīmē ar duceni. Nākamais precinieks, acīm redzot. Jāzeps Grosvalds, protams, nav šī briljantā partija, pat ja Grosvalda ģimene pauž savu morālo atbalstu viņam un papiņš sameklē Jāzepam vietu bankā par 75 rubļiem mēnesī, lai dēls varētu uzturēt nākamo ģimeni. Jāzepa paša pārdomas par situāciju pauž šis citāts. Tad vēl pasēdējām tumsā pie pasta un, lai aizmirstos, pafantazējām par Parīzi. Un nākotne iznāk labākā gadījumā un vide bohēma, kamēr pareizais priekš šīs sievietes būtu tas luksus,
kurš šodien vesta pretim no jaunpienākušiem Vogue numuriem, liekas amerikāņu dzīves rafinējums, tomēr ļoti liels, ja arī tikai ārējs. Laulības starp Jāzepu un Karolīnu nenotiek, jo viņa pati vai ģimenes spiedienas rezultātā pārtrauc attiecības ar Jāzepu, kurš to pieņem ar secinājumu, citēju: tas tiešām nebūtu prāta darbs mēģināt būt tam vairāk par to, ko mēs bijām. Apašs un viņa mistrese. No Grosvaldu vēlāko kādu korespondences noprotams, ka pēc laika Karolīnai Skuizgurbrei izdodas noslēgt jaunu laulību. Viņas pēdas un tālākais stāsts pazūd vēsturē. Mums tas paliek nedaudzās Jāzepa Grosvalda gleznās un apmēram pusgadu ilgos intensīvi eksaltētos dienasgrāmatu ierakstos. Otra personība, kas ir klātesoša gan Jāzepa Grosvalda, gan viņa brāļa Oļģerta Grosvalda, gan citu Grosvaldu dzīvēs, korespondencēs un likteņos, ir Vera Bērziņa. Ece, saukta Ece. Vera Bērziņa dzimusi Kalnabēčs, teātra un literatūras kritiķa Artūra Bērziņa laulātā draudzene. 20. gadsimta sākumā Rīgas mākslas un bohēmas scēnā Ece bijusi pazīstama un populāra persona. Viņas vārds figurē ne tikai brāļu Grosvaldu, bet arī Konrāda Ubāna, Jāņa Sudrakalna un Kārļa Krūzes pierakstos un korespondencē. Tajā atrodamie Ecē veltītie epiteti, citēju: Daļā nāra, Somofa sieviete, kristāla meitiņa, mīļais bērns, Rīgas skaistākā jaunkundze, klibā zirgs, priganā dāma. Pēc dienasgrāmatas ierakstiem spriežot, Džo gleznojas arī Eci, diemžēl neviens mākslas darbs manā redzes laukā nav nonācis. Vera Bērziņa ir viens no nedaudzajiem cilvēkiem, kas bijusi klātesoši arī nelielajā slēgtajā atvadu ceremonijā no Jāzepa Grosvalda Perlšeizes kapsētā 1920. gadā. Vera Bērziņa pieder pie citas sieviešu tipa nekā Karolīna Skuizgurbre. Modernitātes piedāvātā jaunā pilsētniece ar femme fatale iezīmēm, Planēzes un Flapers Rīgas versija. Es pat uzdrošinātos teikt, ka savā ziņā Zeldas Fičeralds Rīgas versija, ja vien Rīgā būtu bijis Skots Fičeralds. Katrā ziņā tā ir sieviete, kas ir apveltīta ne tikai radošo potenciālu un atklātu seksualitāti, bet arī ar aktivitāti un aģenci. Patriarchāta nērta sieviete, kuru var ierindot arī tā dēvētajā trako sieviešu diskursā, kurš savā darbā Trakās sieviete bērniņos formulē divas amerikāņu literatūras zinātnieces Sandra Gilberta un Suzana Gubāra. Trakās sievietes tēls ir nozīmīgs koncepts filozofijā, mākslā un feminismā, kurš Latvijā tiek iedzīvināts pamazām un ar laika distanci. Iespējams, mums šāds neprātīgās sievietes tēls un šāda sievišķā pieredze ir jārad no jauna, tieši šeit un tagad, brīdī, kad ar iepriekš nepieredzētu intensitāti, jeb sabiezinājumā notiek arī citu iepriekš ignorētu pieredžu atsekšana un aktualizēšana. Kāpēc, lai starp tām nebūtu arī šo divu pieminēto sieviešu pieredzi? Starp citu, tieši šodien portāls Satori arī ir publicējuši 4 sieviešu mākslinieču Anna Šabītskas, Rasas Jansonas, Annas Salmanes un tagad ātrumā neatceros, kas bija 4. varbūt jau lasījām. Inga Gaila, protams. Sarunu par trako sieviešu tēmu, kurā tiek teikts, citēju: sievietes trakums ir bijis un aizvien ērts attaisnojums visiem tiem, kam gribējies palikt varas pozīcijā, pakāpjoties uz sieviešu tiesību un balss rēķina. Eces tālākais liktenis šo tēzi, ja neapstiprina, tad arī neapgāž. No 1919. gada pavasara viņa strādā ārlietu dienestā Latvijas legācijā Parīzē par mašīnu rakstītāju un palīdzi. Šajā laikā viņa bija Oļģerta Grosvalda draudzene. Abu konfliktā un šķiršanās drāmā šoreiz neiedziļināšos, jo tas ir komplekss un šis nav stāsts par Oļģertu, bet tā rezultātā Vera Bērziņa zaudē darbu ārlietu dienestā. Par viņas tālāko likteni zināms, ka 1921. gadā viņa apprecas ar ārlietu dienesta darbinieku Ernestu Girgensonu, 1926. gadā laulība tiek oficiāli šķirta, izirus, tā ir jau agrāk.
1936. gadā autora izdevumā iznāk Eces dzejoļu krājums Gliemžvāks ar pseidonīmu Vaira Vilks. Vāka noformējuma autors ir Sigmunds Vidbergs. Šeit daži piemēri no Eces daļradas. Piemēram, dzejolis Kastaņas zied, domāju par tevi, draugs, es augu dienu, kādēļ šogad kastaņas tik ātri plaukst. Bet es esmu tā kā sanāk atkal viena, nav kas silda, kam lai zīda veļa čaukst. Vai, piemēram, dzejolis Ardievas, draugiem bijušiem un aizgājušiem, draugiem, kas vēl šodien saka tu, saviem darba biedriem pagurušiem, visiem sūtu siltu sveicienu. Rīt agrumā jau mājās došos, autobusā Rīga nereta, šūpošos, es savos sapņos požos, tā kā sanāk lepnā pulmonā. Un tādā stilā. Teikt, ka Airas Vilks dzejoļu krājumi tika bargi kritizēti, varam teikt arī to, ka tas netiek pamanīts. Piemēram, kritikas Daugavā fragments neprātā nenāk moralizēt, bet ja Gliemžvākā mīlestības jūtas izpaužas vienīgi ilgās pēc skūpstiem apkampieniem glāstiem, ja vienā dzejolī ir pat rinda, ko es jums citēju, bet es esmu tā kā sanāk atkal viena, nav kas silda, kam lai zīda veļa čaukst. Ja šie seksuālie motīvi 60 lapusēs atkārtojas un atkal, tas galu galā nav aiztētiski. Tā kā Vairas Vilks dzejoļu krājumi nepiedar pie latviešu literatūras. Zināms vēl, ka vēlāk Ece, jau ar vārdu Vera Girgensona, strādāja Latvijas bankā, mirusi 1941. gadā Rīgas pirmajā slimnīcā, apglabāta Meža kapos. Viņas kapu vieta nav saglabājusies. Lai arī Vairas Vilks dzejoļi nepieder latviešu literatūras klasikai, vai pie vērā ņemamiem vai analizējumiem, vērtējumiem tās paraugiem, es šodien savu uzstāšanos vēlējos beigt ar rindām no aizmirstās dzejnieces Vairas Vilks krājuma. Tikai tad, kad pirmais sniegs ir uzsnidzis, mēs pēdās skatāmies un sakām, šeit ir kāds cilvēks pagājis. Paldies!